tiešām valoda, varētu teikt, ir tomēr vienīgais, kas mūs tā pa īstam atšķir no kopējā katla, tā ir kaut kāda tā atšķirības zīme mūsu gadījumā latviešu valoda. Nu, vai mēs gribam to atšķirības zīmi, vai mēs sevi ar to asociējam, vai mēs tajā dzīvojam. Ja mēs jau pasakam, jā, mēs tajā dzīvojam individuālā un tā teikt sabiedrības un valsts līmenī, tad arī mēs kaut ko daram tā labā. Mēs cenšamies to pilnveidot. Es domāju, ka tā ir tā, tas ir tas pamats un būtība. Man ir grūti iedomāties, es domāju, ka arī tā tradīcija, kas latvieši tomēr ģimenēs no paudzes paudzē ir mantota, kā, teiksim, nu, ne tikai mans vecvecs tētiņš, tavējais arī droši vien, ja, ka tās grāmatas mājā bija, kā cilvēki lasīja, sākot ar žurnāliem, bībeli, ar literāriem darbiem, un tā no paudzes paudzē, un vienkārši tā lasīšanas tradīcija ģimenē pastātu, tad tā tas iet arī uz priekšu. Grāmatu lasīšana noteikti var padarīt cilvēku labāku un var padarīt cilvēku laimīgāku, jo kā es mēdzu teikt, ka tad, kad tu esi izmalies cauri visām tām skolu obligātās literatūras programmām, kad, ja tu esi, piemēram, izvēlējies humanitāros priekšmetus un tev ir bijis jāizlasa tik daudz grāmatu, ka tev vienkārši paliek slikt duši no lasīšanas un tu esi izmalies cauri tam, tad īstenībā nav lielāks laimes, kā pēc tam dzīvē atrast savu grāmatu. Atrast visu savu bērnību un visu savu skolas laikus. Mani vecāki domāja, ka ar manim kaut kas nebūs kārtībā. Es lasīju tik ļoti daudz pasakas. Es izlasīju visas Brīnumzemes pasakas sērijas, visas, kas nāca, sākot ar tām Breteņas un Madagaskāras, un visas bija tās brīnišķīgās Brīnumzemes pasakas sērijas un latviešu pasakas. Viss tam citu ne visu tautu pasakas beidzas vienmēr tik laimīgi kā mūsējās. Breteņas pasakās notiek vispār briesmu lietas. Bet tur jau ir iekodēts ļoti daudz patiesības. Un tā brīnuma lieta, nu, es nezinu, kaut kādā ziņā jau viņa arī dzīvē pastāv un notiek. Nu, tikai kaut kādā citā matērijā. Teiksim, mēs sakam, jā, kur lai mēs liekamies tajā informācijas laikmetā, ka ir viss šī interneta saziņa, bet es vēl pagājušu, kad no pat biju Ņujorkā un Bostonā, un gal galā tās arī ir lielas zemes ar milzīgām tehnoloģiskām iespējām, bet patiesi katrā grāmatu veikalā tu vienkārši redzi cilvēkus, kas lasa, un metro tu redzi cilvēkus, kas lasa, un tā ir laba sajūta, un tā ir tāda cerīga sajūta. Man, bet es esmu pilnīgi pārliecināta, ka attiecībā uz prozu, ka tomēr cilvēkam ir jāiegūst kaut kādu, nu, varbūt tas skan diezgan jocīgi, ja, bet ir arī kaut kāds amatniecības posms, kurā tev vienkārši ir jāapgūst visi tie valodas pamati. Es domāju, ar dzeju daudz vairāk ir tā, ka tas tomēr ir kaut kāds tāds, nu, dzīvo ātri mirst jauns arsenāls un jaunības arsenāls un tā raugoties, nu, vienkārši varbūt tā dzīves intensitāte, ja, ir tā, kas arī nosaka to dzejas intensitāti un, nu, dzejas kvalitāti, ja tā var teikt, bet proza, nu, tieši tā, kā teica Vīzma Belševits attiecībā par prozas rakstniecēm sievietēm, ka nekas labs no tā likteņa jau nav, ir sabojāta nervi un liels dibens. Un vienkārši, nu, es domāju, nu, viņi kā vienmēr ironiski to minēja, bet es domāju, ka tas tiešām ir tāds pacietības darbs, un tu, nu, vienkārši tā nevar apsēsties un uzrakstīt vienā minūtē ne stāstu, ne vēl romānu, vai ne biogrāfisku grāmatu. Es lāgiem pārtraucu rakstīt. Nav tā, ka es rakstu katru dienu, teiksim, es rakstu, nu, varbūt arī es rakstu katru dienu, bet tā noteikti nav, kā teikt, tikai proza. Bet man nav tādas sajūtas, ka es nevarētu pārtraukt rakstīt, jo man ļoti interesē arī vispār, teiksim, nu, dzīve apkārt un visādas praktiskas lietas, un tas nav tāds, ka es teiktu, ka es nevarētu dzīvot bez rakstīšanas, galīgi ne. Objektīvi laba literatūra rodas ar laika provi, es domāju.
Es domāju, ka tas, kā Blaumeņa skrodradienas Silmačos joprojām ir, tā teikt, spēlēts gabals, tas tomēr daudz izsaka un kaut ko nozīmē. Tas, ka Ulis, kur Joyce vispirms nesa 10 izdevniecībām, 10 izdevniecības viņam atteica šo grāmatu izdot, un viņš atrada vienu tādu kārtīgi enerģisku amerikāņu sievieti, kas viņam palīdzēja ar naudu un šo grāmatu izdeva. Un tas, ka tagad tas ir, kā teikt, pasaules literatūras viens no stūrakmeņiem, laika prova izturējas. Es domāju, ka tā laika prova arī dod to objektivitāti. Mūsu laikā būtībā rakstniecībai cilvēkam arī paliek aizvien mazāk laika, un viņš vienkārši viņam jau vienkārši nav iespēja pat tā telpa domāt, kur nu vēl telpa rakstīt. Un tāpēc vienkārši tas viss ir tik saskaldīts, un tāpēc, teiksim, nu, rakstniekam reti kad vairs iznāk strādāt pie savas grāmatas 10 gadus, kas īstenībā būtu diezgan normāli. Ir rakstnieki, kas rakst vienā elpas vilcienā. Nu, es par sevi arī varu teikt, ka es visas savas grāmatas rakstu salīdzinoši tehnoloģiski ļoti īsā laikā. Nu, teiksim, es par... Protams, par katru no tām ilgs ir laiks, tie varbūt 3-4 gadi, kad es par to domāju, bet tie ir tehnoloģiski uzraksti, es to ļoti ātri. Es nemaz nevaru teikt, cik ātri. Bet tas ir individuāli, bet tomēr, ja skatās tādā kopainā, tad vēsturiski tomēr te rakstīšanai piemīt, ja, nu, iedomājies, tos manuskriptus rakstīja roku vispār. Rokrakstā un pārrakstīja vairākas reizes un laboja. Un tas jau tomēr bija tāds, nu, tas bija tāds ilgstošs process. Kā katram rakstniekam noteikti vajadzētu blakus spēcīgu redaktoru, kurš viņam palīdz un kurš saprot un kurš no malas ne tikai kā teikt, patīk, nepatīk līmenī, bet pasaka, kā tas teksts ir strukturēts, kas tur pietrūkst, ja, kas ir, nu, es nezinu, bet, protams, arī pašam autoram, man liekas, tīri intuitīvi ir sajūta, vai tomēr tas teksts ir izdevies, vai tur tomēr kaut kas ir, kā teikt, ar vieglu roku uzrakstīts. Nu, man par savām grāmatām, es, piemēram, zinu, ka es galīgi neesmu apmierināta ar savu grāmatu par Regīnu Ezeru, bet ne tāpēc, ka formu es biju atradusi, bet mana enerģētika nenostrādāja vienkārši kaut kas nebija labi, jā. Ulis latviski lasīt, kāpēc ir svarīgi pirmkārt, lai to izlasītu, jo es domāju, ka beidzot, lai izlasītu, jo es nedomāju, ka ir ļoti daudz cilvēku, kas latviešu lasītāji, kas tam tiks cauri angļu valodā. Tas ir viens. Otrs, lai vienkārši, ka mēs atgriezāmies pie tā, kādas latviešu valodā ir iespējas un kā ir iespējams to autora tembru vai balsi pārcelt, nu, tad tā tiešām ir tā laimes sajūta, ka tu lasi un tu redzi, ko tulkotājs sodams šajā gadījumā, kā viņš ar sevi ir mocījies, kā viņš ir strādājis, cik viņš ir bijis oriģināls un cik viņš ir bijis tāds, nu, autentisks tajā, kā viņš ir centies to Joyce tekstu pārcelt latviešu valodā, jo galā sodumi pirmais tāds, nu, grūdienas, kāpēc viņš vispār izdomāja to, ko Ulis latviešu valodā, bija tas, ka aizbraucis Zviedrijā, būdams vispār 25 gadus jauns, pilnīgi trūcīgs trimdinieks, viņš redzēja, ka Zviedri ir izdevuši Zviedru valodā Ulis, un viņam likās, nu, ja galā, ja to var izdarīt Zviedru valodā, kāpēc to nevar izdarīt latviešu valodā? Tā kā būtībā, nu, viņš sev uzlika to, nu, teiksim, to augstāko latiņu, ja, pamēģināt, vai tas ir iespējams. Un izrādījās, ka tas vēl kā ir iespējams latviešu valodā, un izrādījās, ka vēl pat latviešu valoda vienkārši tur met visādas kūleņas un taisa tādas virāžas, par kādām vispār varbūt mēs nenojautām pirms šī tulkojuma.